Režisors Viestura Skairiša Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī Šekspīra Hamleta iestudējumu uzskat kā vērtību, kura raisa dialogu ar Krievu sabiedrību Latvijā. Skairiša Hamlets būs par valsti, kur karo ar savu brāļu tautu mazas teritorijas čēlītes dēļ. Arī par to, kā rodas monstri un lietas netiek sauktas īstajos vārdos. Šis ir kara laika hronika, un es absolūti sevi izjūtu kā kara laika liecinieku un cilvēku, kuram jārīkojas, nevis vienkārši jātaisa kaut kādu savu mākslu. Un līdz ar to es arī ieskicēju vīziju par galu šim visam, par dažu varoņu neizbēgamo nāvi. Tā ir ne tik tautas kā elites cīņa. Un kas, manuprāt, šobrīd, kad tauta vienkārši ir nolikta par kaut kā idiotu un gaļas lomā elites uzdevumu vārdā, nu, man liekas, šobrīd mēs Krievijas kontekstā vispār par tautu, diemžēl, nevaram runāt. Tur nav tautas. Hamleta lomā būs Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra talantīgais aktieris Maksims Busels. Viņš ir tikpat vecs kā Hamlets, 30 gadnieks, kurš arī savā dzīvē jau izjutis būtisko izvēli, būt vai nebūt. Un katrs teikums lugā sasaucas ar šodienu. Skatuves teksta autors ir Romāns Dolžanskis, kurš adaptējis Boris Pasternaka tulkojumu režisora radošajai iecerei. Vairāk par to, ka cilvēks pieņem kaut ko vai nu nepieņem, vai nu viņš turpina cīnīties vai nu nē. Un tāpēc bet šeit ir tāpēc vienmēr šis jautājums. Un man šis monologs ir būt vai nebūt par to, ka vai nu tu vienmēr uzdod sev jautājumu, kāpēc tā, vai nu tu man nav svarīgi, kāpēc tā. Pēc visas šīs situācijas viņš vispār nevaram nevienam ticēt. Un tas ir, priekš cilvēka, tas ir viss trakākais moments, man liekas, dzīvē, ka tu esi viens. Hamlets ir pirmais mūsdienu modernais varons, cilvēks, kurš sāk šaubīties. Viss šausmīgākais cilvēks ir tēva gars, kurš Hamletam liek atriepties. Lūdzās viņam, lai viņš atriep viņu. Protams, Hamletam kā dēlam tas ir jādara, bet tas tēvs pilnīgi nedomā par kaut kādu ētisku morālu aspektu, jo tikko tu sāc atriepties, tu iznīcini sevi kā cilvēku. Stenogrāfs Ievas Jurjānas bunkurveidīgajā telpā ar zemajiem griestiem, kur ap ēdienu galdu jau džinkst mušas, Hamlets cenšas izdibināt patiesību par savu tēva nāvi. Tā ir melu, liekulības un puvumu pasādi, kur savu oponentu indē vēl kā viduslaikos. Visiem galma cilvēkiem ir jādzīvo, it kā tādas bedres nebūtu, viņiem jālēkā viņai pāri un jāsadzīvo ar to regulāro kapa sajūtu un ar to regulāro kara sajūtu. Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī Hamlets iestudēts krievu valodā, un skatītāju tūkojumu varēs lasīt latviešu un angļu valodā. Pirmizrāde 5. aprīlī. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.